Labrīt! Sveicam jūs kārtējā Ozolnieku organizētājā tiešsaites apmācību pasākumā, kas notiek projekta Roku rokā lauksaimnieku iekļaušanās veicināšana lauku publiskajās bibliotekās, kuru mēs organizējam kopā ar Klintaines bibliotēku. Šodien ir mums kārtējā interesantā tēma, kurā mēs runāsim par bioloģiskās saimniekošanas plusiem un mīnusiem. Un kā jau ierasts šajā mācību ciklā, jums ir iespēja iepazīties dažādiem LKC ekspertiem, un šodien arī būs LKC eksperts bioloģiskās lauksaimniecības jomā Laura Ludevika. Bet pirms mēs ķeramies klāt šodienas interesantajai tematikai, mazliet atgādināšu par mūsu plāniem, kas vairāk nav tik lieli. Mums ir atlicis tikai viens seminārs tiešsaites, bet ar ļoti, ļoti interesantu lektoru, un tāpēc aicinu jau iepriekš domāt jautājumus lektorei. Un lektore nebūs konsultāciju centra speciālists, bet pieaicināts eksperts Māra Kilēvica. Māra, noteikti jūs esat dzirdējuši dažādos raidījumos un pasākumos par augļkopības jautājumiem, auga aizsardzības līdzekļu lietošanas pamatjautājumiem, par dabīgu preparātu izmantošanu augļkopības sistēmā, kā arī kādi būtu veicamie darbi šobrīd vēl rudenī augļu dārzos, lai pēc iespējas mazāk darbu būtu pavasarī. Kā arī ar nelielu prezentāciju šajā nākamajā reizē piedalīsies arī Linda Puriņa izstāstot jaunumus grāmatvedībā. Tad aicinām arī nākošajā reizē klausīties mūs, un nākošā reize ir tieši pēc nedēļas 18. oktobrī. Kā arī atgādinu un ļoti aicinu jūs pēc vai arī šī tiešsaites apmācības laikā sūtīt jautājumus uz webināri @llkc.lv e-pastiņu, kā arī, protams, varat rakstīt jautājumus pēc šī webināra, un noteikti lektore sazināsies ar jums un atbildēs uz interesējušajiem jautājumiem. Kā arī ļoti aicinām uz šo te e-pastu webināri @llkc.lv nosūtīt mums sarakstiņu ar klausītājiem, norādot savu e-pastu, un šiem klausītājiem, kas atsūtīs mums savus kontaktus, mēs aizsūtīsim arī apmācību materiālu, jeb prezentāciju, kuru jūs šodien redzēsiet. Tad vēlreiz atgādinu uz e-pastiņu webināri @llkc.lv. E-pastu gaidīsim jūsu vārdu, uzvārdu un e-pasta adresi, lai varam jums nosūtīt mācību materiālus. Kā arī aicinām mūsu mājaslapā pēc webināra aizpildīt aptaujas anketu, norādot, vai jums patika vai nepatika šāda veida apmācība, un ierosinājumus nākošajām mūsu apmācību idejām. Un jau šobrīd varu jums informēt, ka tuvākais pasākums, kas nebūs gan saistīts tieši ar šo projektu, bet 26. oktobrī mēs plānojam Zemkopības ministrijas konferences tiešsaiti. Tad arī mēs iesim tālāk, un ik pa brīdi jums būs iespēja lauku bibliotekās un, protams, ik vienā datorā sekot līdzi dažādām aktivitātēm lauku konsultāciju izglītības centrā, kur mēs rīkosim šādas tikšanās gan ar ekspertiem, gan ar lektoriem, gan dažādiem mūsu pasākumiem. Paldies, un došu vārdu Laurai, lai sākam skatīties, kas mums notiek ar bioloģisko lauksaimnieku, par ko tik daudz esam dzirdējuši, un droši vien kāds no jums arī ir bioloģiskais lauksaimnieks. Ja ne pēc dokumentiem, tad pēc būtības un darbības. Lūdzu, Laura. Labdien visiem! Es esmu Laura Ludevika, speciālists bioloģiskajā lauksaimniecībā. Un šodien tad es jums pastāstīšu par to, kas ir bioloģiskā lauksaimniecība, par tās būtību, saimniekošanas principiem, pamata noteikumiem, kas jāievēro, un sertifikāciju. Bet nu tad par visu pēc kārtas. Sākumā tad kādi tad ir šie saimniekošanas veidi lauksaimniecības, kādi tiek izmantot? Viszināmākais un izplatītākais ir konvencionālā lauksaimniecība. Tā ir, principā, tradicionālā lauksaimniecība, strādājot pēc standarta schēmām, kura ir visplašāk izplatītā šobrīd. Tad ir integrētā lauksaimniecība, kas prasa mazliet vairāk tā kā uzmanības. Tā ir strādāt, pamatojot visu uz monitoringa datiem, auga aizsardzības līdzekļus lietojot tikai pēc nepieciešamības, veicot uzskaites, mēslojumu rūpīgi plānojot.
Un ir arī bioloģiskā lauksaimniecība, kas, par ko mēs šodien parunāsim vairāk, par ko es pastāstīšu, kas tad tas īsti ir. Un bioloģiskajai lauksaimniecībai, principā, ir ļoti daudz dažādu skaidrojumu, dažādu variāciju, kā to apzīmēt, kas tas ir. Man patīk vislabāk šis. Tas ir, ka bioloģiskā lauksaimniecības saimniekošanas sistēma, kurā produkts iegūst ar dabiskām, dabai draudzīgām metodēm, nelietojot ķīmiskos pesticīdus un minerālu mēslus. Līdz ar to arī netērējot enerģiju to ražošanai. Kultūra auga ražība nodrošina veidojot augsni, veselīgu augsni. Šajā definīcijā ir ietverts svarīgākās lietas, ka tā ir dabiska, dabai draudzīga metode, ka tiek veidot veselīgu augsni, saglabājot to nākamajām paaudzēm, tikai neizmantojot, bet arī dodot augsnei dabai un arī taupot enerģiju, ka tiek saimniekots, domājot par to, lai saimniekošana būtu pašpietiekama, lai nevajadzētu ņemt no ārpuses enerģiju, bet to nodrošināt iekšējā ražošanas procesā. Bioloģisko lauksaimniecību regulē dažādi normatīvie akti. Tie būtu apmēram jāzina, lai saprastu, vai tā bioloģiskā lauksaimniecība ir priekš jums vai nav priekš jums. Tur ir ietverti galvenie noteikumi, kas jāievēro. Un galvenā ir komisijas regula, ar ko numuru 889, ar ko ir paredz sīki izstrādāts bioloģiskās ražošanas marķēšanas un kontrolas noteikumus. Tajā ir noteikti pamati jautājumi par bioloģisko lauksaimniecību. Tā ir tāda nav pārāk bieza. Tāda nepārāk bieza grāmatiņa. Bet regula 889/2000 bet otra regula, kas ir, man ir kļūda prezentācijā, kas ir 889/2008 par sīki izstrādātiem bioloģiskiem ražošanas marķēšanas un kontrolas noteikumiem jau ir balstīta uz galveno regulu. Un tajā ir sīki atrunāts par to, par visiem noteikumiem, kas jāievēro par pamatprincipiem, un tā principā ir tā, ko izmanto visvairāk. Ir šī regula, iepriekš minētā, ir grozīta 2010. Gadā, jo 10. Gadā mainījās noteikumi par bioloģisko produktumu marķēšanu. Un tajā grozījuma attiecās principā tikai uz marķēšanu. Bet par marķēšanu runāsim otrajā daļā, tad arī redzēsim, kas tur ir izmainījies. Un Latvijas uz šo regulu bāzes ir izstrādāta arī Latvijas normatīvie akti, kas ir ministru kabineta noteikumi numuri 485, bioloģiskās lauksaimniecības uzraudzības un kontroles kārtība. Tā balstās uz iepriekš minētajām regulām. Tajā ir pieminētas dažādas nacionālās atkāpes, kas ir saistītas ar lielo piesietu turēšanu. Ir noteikts, kā tiek uzkrāta informācija par bioloģiskajo sēklas tādāmo materiālu, ir aprakstītā atļauju dažādu iegūšanas kārtība, un ir arī pielikumi, kuros ir attēlots, kur redzams, kāds ir izskatās iesniegums iesniegšanai, lai kļūtu par bioloģisko saimniecību, kas jānorāda bioloģiskās lauksaimniecības pārskatos katru gadu bioloģiskās lauksaimniecības saimniecībai. Tad es tagad pastāstīšu, kas tad šajos noteikumos ir galvenās lietas, kas ir attiecās savkopību. Tas jums palīdzēs saprast, ja jūs šorīt plānojat vai izvēlēties bioloģisko saimniekošanu vai tomēr nē. Jūs sapratīsiet, vai jūs gribat, varat nodrošināt šīs prasības un vai tās jums vispār ir piemērotas.
tad bioloģiskās augkopības pamats, kas ir noteikts, ir doma, ka ražošana nodrošina nevis barojot augus, bet ar dažādiem paņēmieniem rosina dzīvības procesus augsnē. Tas ir šis, ka galvenais augkopībā ir vesela augsne, lai augs var veidot spēcīgu sakņu sistēmu un uzņemt no augsnes visus tam nepieciešamos barības elementus. Un šos dzīvības procesus augsnē var nodrošina ar dažādiem paņēmieniem. Viens no tiem ir, ka auga baiņā tiek iekļauti augi, kas spēj piesaistīt gaisā esošo slāpekli. Tie ir dažādi tauriņu zieži, kas redzami arī bildēs šobrīd. Tās ir pupas, sarkanais āboliņš, lucerna. Un šie, principā, tauriņu zieži būtu bioloģiskajā lauksaimniecībā obligāti jāiekļauj augu maiņā, jo tas nodrošinās, jo viņi spēs nodrošinās arī barības vielas nākamajiem kultūraugiem, kas tiks audzēti pēc viņiem. Tad izmanto organisko mēslojumu, tāpēc arī organiskais mēslojums ir labs veids, kā nodrošināt augiem barības vielas, tāpēc bioloģiskajā lauksaimniecībā vēlams ir, lai saimniecībā būtu gan augkopības joma, gan lopkopības joma, jo tās vienā otru ļoti labi papildina. Tad arī veidojās šī noslēgtā sistēma, kad saimniecība ir pašpietiekama un nav nepieciešams ņemt enerģiju no ārpuses. Organisko mēslojumu izmantojot, ir vēlams to kompostēt, jo kompostēšanas procesā pēc kompostēšanas šie barības vielas, kas ir organiskajos mēslos, būs augiem labāk uzņemami, un viņas būs pakāpeniski uzņemams, jo, ja tiek iestārāts labs komposts augsnē, tad viņš sadalās 4 gadu periodā, un šos 4 gadus tad augiem ir pieejamas barības vielas. Tiek lietoti dažādi mikroorganismu darbību veicinoši augsnes apstrādes paņēmieni. Var izmantot dažādas biodinamiskos preparātus. Šeit attēlā ir redzama ragu mēslu, govs raga sagatavošana. Ir dažādi citi biodinamiskie preparāti, var taisīt dažādus augu uzlējumus, izvilkumus, bērzu bedres un vēl dažādus citus, ar ko strādā biodinamiskā lauksaimniecība. Tā kā šo biodinamisko lauksaimniecību iekļaut arī bioloģiskajā lauksaimniecībā, tas var būt kā lielisks palīgs. Kaitēkļu slimību un nezāļu radīto kaitējumu galvenokārt novērš aizsargājot bioloģiskos ienaidniekus. Tas ir atstājam lauku malās, kur dzīvot kādiem dažādiem kukainīšiem. Ja netiek lietot dažādi ķīmiskie preparāti, tad arī netiek iznīcināti šo kaitēkļu dabiskie ienaidnieki. Izvēlās piemērotas sugas. Piemērotas sugas var izvēlēties, skatoties arī augu aizsardzības dienestā pieejamajā augšķirņu katalogā. Tur tiek norādīts šīs bioloģiskai piemērotās sugas, kas ir pārbaudītas audzēšanai bioloģiskajā lauksaimniecībā, ir pievienots burts B aprakstā. Bet var, protams, skatīties arī dažādu selekcijas institūtu veiktos pētījumus, šķirņu izvērtēšanu, un izvērtēt, kur pēc rezultātiem var izvērtēt, vai šī šķirne ir piemērota bioloģiskajai audzēšanai vai nē. Nu, piemērotas noteikti būs nepārāk intensīvas un augstražīgas šķirnes. Svarīgākais, kam vajadzētu pievērst uzmanību, izvēloties šo šķirni, ir, lai tā būtu noturīga pret slimībām. Varbūt viņai nebūs tas augstākais ražas potenciāls, bet jūs šādā gadījumā iegūsiet labāku ražu nekā no ļoti intensīvas augstas potenciālās ražas šķirnes, kur nebūs noturīga pret slimībām. Un ir arī dažādi kultivēšanas paņēmieni, ko
dārzeņiem var izmantot. Šeit bildē redzams, ka dārzeņi ir sastādīti noteiktā secībā, tā lai cits citu aizsargā. Tiek veidotas dažādas satuvinātās dobes, stādīt ķiplokus starp zemenēm un tādā veidā kliņģerītas kāpostos. Un ir dažādi šie paņēmieni. Tā arī literatūrā var atrast šos, kā augs palīdz augam, sargāt pret slimībām, kaitēkļiem. Un vēl ļoti būtiskā lieta augkopībā, kas ir, tas ir, lai tiktu izmantots bioloģiskas sēklas materiāls. Un šim nolūkam, lai cilvēkiem būtu vieglāk atrast šo bioloģisko sēklas materiālu, vai tas ir pieejams vai nav, ir Valsts auga aizsardzības dienests Valsts auga aizsardzības dienests mājas lapā ir datu bāze par pieejamo sēklas materiālu. Tā ir šeit šobrīd redzama. Ir datu bāze par pieejamo bioloģiskās lauksaimniecības sēklas un sēklas kartupeļu pavairošanas materiālu, jo sēkla audzētājiem ir regulāri jāiesniedz ziņas par to, cik daudz sēklas materiāla ir saražots. Un ir arī par vegetatīvo pavairošanas materiālu. Šobrīd te gan nekā nav ievietots, tātad nav pieejams šis bioloģiskais sēklas materiāls. Ja bioloģiskās sēklas materiāls nav pieejams, tad jūs varat prasīt atļauju izmantot konvencionālās sēklas. Un šo atļauju arī prasa Valsts auga aizsardzības dienestam. Un ir noteikti datumi, līdz kuriem dažādiem kultūraugiem var prasīt šīs atļaujas. Tad, piemēram, vasarāju labībām un kartupeļiem šī atļauja ir jāiesniedz vadām pieprasījums pēc atļaujas līdz 15. aprīlim, ziemai labībām līdz 15. septembrim, dārzeņiem arī līdz 15. aprīlim, zemenēm līdz 30. jūlijam tiek iesniegts šis iesniegums, un Valsts auga aizsardzības dienas 20 dienu laikā izskata to, un ja viņi pārliecinās, ka šāds sēklas materiāls jums nepieciešamais nav pieejams bioloģiski ražots, tad viņi izsniedz jums šo atļauju iegādāties konkrēto sēklas materiālu. Bet tā kā dažādas dārzeņu sēklas vienkārši nav, ir jau iepriekš zināms, ka šāds sēklas materiāls nebūs Latvijā pieejams, tad tiek veidots saraksts ar vispārējām atļaujām. Ka katru gadu šis saraksts tiek aktualizēts un arī ir pieejams Valsts auga aizsardzības mājaslapā. Piemēram, ir vad lēmums par vispārējo atļauju 2012. Gadā. Jā, kaut kur viņam jāparādās tagad ir. Jā, šeit viņu var atrast. Tur ir dažādiem sīpoliem, ķiplokiem, dažādiem garšaugiem, tomātiem, gurķiem, principā lielākai daļai dārzeņu ir šie saraksti. Jā. Jā, ir šie saraksti atrodami, tad par šiem, kas ir iekļauts sarakstā, nav nepieciešams prasīt atļauju speciāli rakstīt. Viņus vienkārši var izmantot. Un vēl kas ir noteikti, ka nelieto minerālu mēslus un pesticīdus, jo tie neiekļaujās šajā dabiskās
tā dabiskajā augu audzēšanas metodē, un kā arī kā jau tika definīcijā minēts, kad netiek atbalstīta šī enerģijas tērēšana minerālu mēslu ražošanai, šī rūpniet, ka enerģija, kas tiek iztērēta, lai saražot minerālu mēslus. Netiek audzēt ģenētiski modificēti kultūra augi, jo tas arī neiet kopā ar dabiskajām metodēm. Un ir aizliegta hidroponiskā ražošana, tas ir ražošana barības vielu šķīdumā, jo bioloģiskās lauksniecības pamats ir augsne. Tāpēc ir arī siltumnīcās ir jāizmanto augsne. Tā, un tad komisijas regulām ir dažādi pielikumi. Un pirmajā pielikumā ir uzskaitīt mēslošanas un augsnes ielabotāji, kuras atļauts lietot bez speciālas atļaujas saņemšanas. Tie ir dažādi dabiskas izcelsmes mēslošanas līdzekļi. Tur ir dažādi pakaišu kūtsmēsli, kūdra, dažādi sēņu audzēšanas atkritumi, ja šīs sēnes ir audzētas, izmantojot bioloģiskās lauksaimniecības metodes. Tā vermikomposts, auga izcelsmes komposti, dažādi tur viņi šie ir uzskaitīti, šie atļautie un ir arī pie apraksts, neliels piezīmes, kādā gadījumā ir atļauts tos izmantot. Otrajā pielikumā ir uzskaitīti auga aizsardzības līdzekļi, kuras ir atļauts izmantot. Jo tā nav, ka mēs nekā nevaram darīt, lai aizsargātu augus. Ir dažādi dabīgas izcelsmes auga aizsardzības līdzekļi, kurus varam lietot. Un tur arī ir šis saraksts. Tās ir tie dažādi mikroorganismi, sērs, piemēram, dažādi dabīgas šādi lecitīns, bišu vasks, želantīns, tur dažādi feromoni, un arī šeit ir pierakstīts, kādam mērķim viņi var izmantot un kādas izcelsmes. Ar to var iepazīties. Tās būtu pamata lietas par bioloģisko augkopību, kas būtu jāzina tā kā, lai saprastu, kas tas īsti ir. Ir, protams, daudz smalkāki noteikumi dažādi, bet par tiem tad katra saimniecība pēc savas situācijas parasti iepazīstās, kas viņiem attiecās, kas nē, šīs ir tās galvenās lietas. Tad par bioloģisko lopkopību. Bioloģiskajā lopkopībā tas galvenais princips ir, lai nodrošinātu lauksaimniecības dzīvniekiem ērtu dzīvi bez stresa un saskaņā ar to dabiskajām vajadzībām. Tad mēģināt dzīvniekiem radīt pēc iespējas dabiskākus un patīkamākus apstākļus. Tā teikt, lai būtu laimīgi dzīvnieki. Tāpēc tā svarīgākā pamatideja ir radīt katrai sugai atbilstošu vidi. Tas ir tiek radīts, lai tā vide būtu pēc iespējas dabiskāka, dzīvnieki justos pēc iespējas ērtāk. Tā noteikti būs patstāvīga pieeja brīvām āra platībām visiem dzīvniekiem, piemērotas ganības un lobarība, kas atbilst uzvedības un barības fizioloģiskajām vajadzībām. Ir aizliegums turēt dzīvniekus piesietus vai izolētus, bet par šo piesiešanu ir arī izņēmums, tas ir, kā jau es ieviešu minēju, tas ir ministra kabineta noteikumos 485, ka nacionāla atkāpe ir par to, ja ir saimniecībā zem 50 lopiem, un nav iespējams to sagrupēt pa vecumu grupām, tad ir iespēja, tad tiek izsniegta atļauja dzīvnieku piesietai turēšanai. Tad arī neattiecās noteikums par minimālo platību, bet šis katrs
tiek izvērtāti, šie gadījumi tiek izvērtāti atsevišķi un tiek pieņemts lēmums vai izsniegt šo atļauju. Ir jānodrošina atbilstoša guļvieta un pakaiši un zemes lopu blīvums. Šis zemes lopu blīvums ir saistīts gan ar to, lai varētu nodrošināt barību dzīvniekiem, jo bioloģiskajā lauksaimniecībā tomēr šīs, piemēram, ja mēs turam govis, tad nebūs šī zālāju ražība tik augsta vai graudu ražība tik augsta, un lai mēs varētu paši saimniecībā nodrošināt visu nepieciešamo lobarību, kā arī tas saistīts ar to, lai nepiesārņotu augsni ar kūtsmēsliem, jo arī pārāk lielu kūtsmēslu deva lietošana var piesārņot augsni, nedrīkst lietot vairāk kā 170 slāpekli, kilogramu slāpekli uz hektāru. Tas jau tad būs par daudz un būs pretrunā ar bioloģisko lauksaimniecību. Optimāls lopu blīvums varētu būt ap 0,7 dzīvnieku vienības uz hektāru. Tad būs jums pietiekami daudz mēsli, kūtsmēsli, lai babarotu augus, kā arī no šiem augiem varēs savākt pietiekami daudz lobarības, lai pavabarot dzīvniekus. Tad notiks šī iekšējā aprite. Tiek ierobežots noņemt vai samazināt astes, aitām cūkām, knābjus, vistām, tītariem, ragus, lielopiem, aitām, kazām. Tas ir arī saistīts ar šo, lai dzīvnieki justos labi. Ir atsevišķi gadījumi, kad atļauj lielopiem ragus noņemt. Ja tas ir saistīts ar pārējo dzīvnieku drošību, ja ir viens ragains dzīvnieks visā ganāmpulkā, piemēram, lai viņš nebūtu jāizolē, viņš neapdraudē citus dzīvniekus. Un noteikti ir aizliegt bezzemes lopkopība, ja lopkops neapstrādā lauksaimniecības zemi un nav noslēdzis rakstiskas sadarbības vienošanās ar citiem bioloģiskajiem saimniekiem par kūtsmēslu piegādu un barības iegādi, jo ir jāvar parādīt, kur jūs iegūstat bioloģisko barību, jo dzīvniekiem jānodrošina bioloģiski saražot lobarību, tikai tad viņš skaitīsies bioloģiskais dzīvnieks. Un arī ir jānorāda, kur jūs liekat kūtsmēslus. Bioloģiski ražotā lobarībā ir aizliegts izmantot augšanas stimulatorus, sintētiskās aminoskābes un ģenētiski modificētos organismus. Šīs lietas vienkārši nav savienojamas ar bioloģisko lauksaimniecību. Dzīvniekam ir jāaug dabīgā veidā. Un, lai izvairītos no dzīvnieku saslimšanas, tiek veicināta lauksaimniecības dzīvnieka dabīgā imunoloģiskā aizsardzība, tiek lietot fizioloģiskajām vajadzībām atbilstošā lobarība, ir nodrošināta šī regulārās fiziskās aktivitātes ar pastaiga laukumiem, regulārām ganībām, ir brīva pieeja atbilstošām ganībām, tiek nodrošināta higiēna dzīvnieku mītnēs, un šis blīvums, lai dzīvniekiem būtu pietiekami vietas gan novietnēs, gan ganībās. Un šie pasākumi nodrošina to, lai dzīvnieki pēc iespējas mazāk slimotu, bet tas, ja dzīvnieks saslimst, tad nav aizliegts izmantot dažādus ārstniecības līdzekļus. To izlēm vetārsts. Ja vetārsts saka, ka dzīvniekam ir nepieciešama ārstēšana ar medikamentiem, to drīkst arī, tas noteikti ir jādara, jo dzīvniekiem nedrīkst sagādāt ciešanas. Tikai tiek noteikts periods, kurā šo dzīvnieku nedrīkst realizēt kā bioloģiskās lauksaimniecības dzīvnieku. Tas ir visām zālēm, kas tiek lietotas dzīvnieku ārstēšanai, ir kāds noteikts nogaidīšanas periods,
nu, kura laikā nedrīkst šo dzīvnieku realizēt bioloģiskās lauksaimniecībā, izmantot šie preparāti, šis nogaidīšanas laiks vienkārši ir nedaudz garāks. To zina katrs vetārsts, un ja vetārsts izsaka atzinumu, ka dzīvnieks ir jāārstē, viņš noteikti ir jāārstē. Un tieši tāpat ir ar dažādām barības piedevām. Ja tiek uzskatīts, ka dzīvniekam ir nepieciešami kādi nu, mikroelementi, kuri nav pieejami bioloģiski certificētā barībā, bioloģiski certificētās piedevās dzīvnieku barībai, tad var saņemt atļauju, lai iegādātos un lietotu šīs nesertificētās barības piedevas. Jo galvenais ir nodrošināt dzīvniekam labus apstākļus, lai viņš būtu vesels un viss ar viņu būtu kārtībā. Nekādā gadījumā nedrīkst radīt dzīvniekiem ciešanas. Un komisijas regulā 889 ir arī pielikumi, kas saistīti ar lopkopību. Un trešajā pielikumā ir aprakstītas minimālās slēgtās un sektās un nesektās platības un citi turēšanas apstākļi, kas piemērot dažādām sugām un dažādu veidu ražošanai. Te ir neliels izgriezums no šīs pielikuma. Un te ir redzams, ka ir norādīts, jā, piemēram, vai nobarojumiem lielopiem un zirgiem ir sektajām platībās jābūt vismaz 1,5 kvadrātmetriem uz dzīvnieku, nesektās platības 1,1 kvadrātmetrus uz vienību. Vienīgai šīs platības neatiecās uz tām saimniecībām, kuras ir saņēmušas atļauju par dzīvnieku piesietu turēšanu. Tad viņi var neievērot šīs minimālās sektās platības, bet tad ir saņemta šī speciālā atļauja. Un kompetentās institūcijas ir izvērtējušas, ka šie turēšanas apstākļi ir atbilstoši. Ceturtais pielikums ir ar tabula ar maksimālo dzīvnieku skaitu uz hektāru. Dažādi lielopi, kas nav sasnieguši vienu gadu vecumu, var būt 5 uz vienu hektāru. Lielopi, kas ir sākot no 2 gadu vecumam, 2, tas ir saistīts gan ar šo viņu sarežoto kūtsmēslu daudzumu, gan ar to, lai tiktu nodrošināta nepieciešamā lobarība. Nu, pamatā tas ir saistīts, lai nebūtu pārāk daudz kūtsmēslu uz vienu hektāru un ar tiem netiktu piesārņota augsne. Ir arī papildus noteikumi biškopībā. Tie ir tādi, ka dravu novietojums tāds, ka 3 km rādījusā no dravas un par nektāra un dzietakšņu avotiem kalpo galvenokārt bioloģiski audzētas kultūras. Un sauvaļas veģetācija. Tas nodrošina to, ka šīs bites vāks medu no bioloģiskajiem augiem. No bioloģiskajiem augiem. Bišu vasku jaunām kārēm ņem no bioloģiskās lauksaimniecības uzņēmumiem un stropus gatavo pamatā no dabiskiem materiāliem. Kā tad kļūt par bioloģiskās lauksaimniecības produktu ražotāju? Ja jūs esat sapratis, ka šie principi jums liekas pieņemami, ka jūs domājat tāpat, ka galvenais ir augsne un dzīvniekam nodrošināt labus apstākļus, ka tas varētu būt tas, kā jūs gribat saimniekot. Varbūt jūs to jau darat. Jūs saprotat, ka tas ir tas, kā es strādāju. Bet
Bet, lai būtu, lai jūs varētu teikt, ka mani produkti ir bioloģiski ražoti, ir jāiziet certifikācija, jo tikai saimniecība, kur ir saņēmusi certifikātu, var saukt sevi par bioloģiskās lauksniecības uzņēmumu, ja vienkārši tiek ievērota visas normas, bet netiek izietas certifikācija, tad tā īsti nevar teikt. Un certifikāciju pie mums piedāvā divi uzņēmumi. Viens ir vides kvalitāte, un otrs ir certifikācijas un testēšanas centrs. Viņiem šiem abiem šie uzņēmumi strādā pēc vieniem un tiem pašiem normatīvajiem aktiem. Jūs varat izvēlēties vienu no šīm iestādēm, kura jums labāk patīk. Viņām abām divām ir mājaslapas, kurās ir izklāstīts dažādi certifikācijas kārtība, ir pieejami dažādi dokumenti, kas nepieciešams iesniegšanai, kontakti ar viņiem sazināties. To visu arī var atrast viņu mājaslapās, varat papētīt un paskatīties, kur jums labāk patīk un to izvēlēties. Un tad es cīsumā apstāstīšu, kā tad notiek tā certifikācija, jo bieži vien daudzi nesertificējas, jo domā, ka tas ir ļoti sarežģīti, būs jāizpilda šausmīgs kalns ar dokumentiem, būs visu laiku par kaut ko jāatskaitās, visu kontrolēs, kaut kas šausmīgs. Bet tas nemaz tā īstenībā nav, tāpēc es jums pastāstīšu, kā tas viss notiek. Varbūt iedrošināšu kādu, kas jau strādā pēc šīm metodēm, arī pieteikties un certificēties. Tad pirmais, kas ir jāizdara, ir jāizpilda un izvēlētajā certifikācijas institūcijā jāiesniedz pieteikums uzņēmumu certifikācijai. Tas ir, jūs parādat ar to, ka jūs gribat kļūt par bioloģiskā lauka, par certificētu uzņēmumu. Un ražošanai šie iesniegumi tiek pieņemti līdz 1. aprīlim. Un pirmapstrādēji pārstrādēji realizācijai un importēšanai no trešajām valstīm šie iesniegumus pieņem visu gadu. Šis ir iesniegums, kāds ir jums jāizpilda. Tas pirmais dokuments, kas jums jāizpilda, kad izdomājat, ka jāizkļūš par bioloģisko lauksaimnieku. Nekā sarežģītā viņā nav, ir jānorāda tikai jāpliecina, ka jūs vēlaties iesaistīties šajā schēmā. Ir jānorāda pamata dati par saimniecību, un tas ir jānosūta, šo iesniegumu jūs nosūtat izvēlētajiem certificēšanas iestādēji, vai nu vides kvalitātei, vai certifikācijas un testēšanas centram. Viņi šo iesniegumu, kad saņems, viņi jums nosūtīs līgumu, ka jūs tiešām piekrītat, neesat pārdomājis, slēgsiet līgumu un uzsāksiet certificēšanas procesu. Pēc parakstītā līguma saņemšanas jums tiks nosūtīta dokumentu pakete un rēķinu un rēķins par certifikāciju. Tad, kad jūs veiksiet maksājumu par certifikāciju, tas nozīmēs, ka jūs tiešām esat izlēmis, viss notiek, tā teikt. Un tad jums saskaņos eksperta vizīti, jo kontrola tiek veikta fiziskas vietas saimniecībā, atbrauc speciālists no certifikācijas institūcijas, tiek apsakoti visi jūsu lauki, visas ražošanas ēkas, visas saimniecības teritorija tiek apsakot, visam ir jābūt pieejamam. Visām telpām nevar būt aizslēgts šķūnītes ar suni priekšā jūs ražošanas ēka, jo ir jāpārliecinās par to, ka jūs atbilstat visiem noteikumiem. Jā, tad tiks pēc šīs vizītē tiks izvērtēti arī dokumenti, un vizītes laikā šis eksperts aizpildīs protokolu par to, kas atbilst, kas neatbilst. Viņš to arī pastāstīs jums, kur ir nepilnības, ko vajadzētu novērst, kas ir ļoti labi. Tas viss tiks izstāstīts. Un tad jūs saņemsiet, pēc tam, kad eksperts aizbrauc uz certifikācijas centru, atpakaļ uz savu iestādi,
tur tiek pieņemts lēmums konsultēties un tiek atsūtīts jums atbilde, vai jūs atbilstat vai neatbilstat. Un ja jūs atbilstat šiem noteikumiem, tad saņemat pirmā pārejas gada sertifikātu. Kopumā ir divi pārejas gadi, un trešajā gadā jums iedod bioloģiskās lauksniecības sertifikātu. Un tad par dokumentiem. Ko tad, kādus dokumentus? Nu, jo, nu, šis eksperts kontrolējošais pārbaudīs, apskatīs ne tikai fizikas vietas saimniecībā, bet gribēs arī redzēt daudz jūsu dokumentus saimniecībā. Ir dokumenti, kas ir jāiesniedz, ko izskata pirms došanās uz saimniecību, un ir dokumenti, kas nav jāiesniedz, bet kuriem jums ir jābūt saimniecībā uz vietas. Šie iesniedzamie dokumenti ir uzņēmuma reģistrācijas apliecība, nodokļu maksātāja reģistrācijas apliecība, nu, tas ir vienkārši jānokopē dokumenti, tie ir katram mājās, bankas rekvizīti, konta numura, kopā ar ceļa schēmu, kā jūs atrast, tas, lai varētu izrakstīt rēķinu un jūs atrast, kā tas kontrolētājs tiks pie jums. Īpašuma apliecinoši dokumenti un vai ilgtermiņā zemes nomas līguma kopija, jo sākot ir vismaz 5 gadi, jo tas ir saistīts ar to, ka ja jūs visdrīzāk jūs arī gribēsiet saņemt atbalstu maksājumus par bioloģisko lauksniecību, tad šis saistība periods ir 5 gadi, un tāpēc būtu vēlams, lai jums būtu šis tāpēc ir jābūt nomas līgumam uz 5 gadiem. Lai jūs arī būtu droši, ka jums netiks pārtrauktas saistības. Jāiesniedz ir arī uzņēmuma zemes izvietojuma plāna kopija, zemes robežu plāni, pēc tam, lai viņi apskatās, kur tie atrodas plānos, pēc tam apseko dabā. Visu lauku sarakstu, norādot lauku numuru un lauku bloka numuru, un jānorāda pēdējo ķīmisko apstrāžu un citu noteikumos neatļauto vietu lietošanas datums. Ja jūs nodarbojaties ar konvencionālo lauksaimniecību un izdomājat, ka jūs tagad kļūsiet par bioloģisko lauksaimnieku, tad jūs norādat, ka iepriekšējā gadā vēl jūs lietojat minerālu mēslus, augaizsardzības līdzekļus dažādas. Ja nē, tad to, ja jūs to neesat darījuši jau gadus 10, 20 vai vispār nekad, nu, tad līdz ar to tu arī vienkārši iesniedz lauku numuru un lauku bloku numurus. Ir jāsagatavo augu seku vai augumaiņas plāns vismaz 5 gadu ciklam. Tas ir arī, lai jums pašiem aizdomātos, ko tad jūs audzēsiet un kā jūs audzēsiet, lai jūs, jo šis augumaiņa bioloģiskajā lauksaimniecībā ir ļoti būtiska, jo ar augumaiņu ir jānodrošina gan barības vielas augam, iekļaujot tajā tauriņu ziežus, gan arī jānodrošina slimību un kaitēkļu izplatības samazināšana, lai nebūtu tā, ka tiek viens kultūraugs audzēts 5 gadus pēc kārtas. Tur nekāds labs nesanāks gan no ražu ziņā, gan arī tiks noplicināta augsne, kas nav atbilstoši bioloģiskās lauksaimniecības principiem. Tāpēc tiek prasīts šis augumaiņas plāns, jums pašiem padomāt, pēc tam tas tiek apspriests arī ar šo kontrolētāju, kas jums ierodās kontrolēt, varbūt arī saņemt kādu ieteikumu, kā to plānu uzlabot. Tad ir arī jāiesniedz visu ražošanas procesā iesaistīto izmantojamo ēku schēmas un citu platību plānus. Jānorādā, kādus jums ir, cik liela pagrabi, cik liels kūtis, pastaigu laukumi, kā ir izvietotas dzīvnieku novietnes. Un ir arī jāsagatavo uzņēmuma attīstības plāns, kas ietver uzņēmuma organizācijas un ražošanas struktūras, uzņēmējdarbības forma, saimniekošanas veida aprakstu,
uzņēmumu ražošanas nozaru un produkcijas veidu aprakstu. Nākošajos 5 gados plānotās ražošanas izmaiņas. Šis arī šis uzņēmuma attīstības plāns, tad liek jums mazliet padomāt, ko tad jūs tālāk darīsiet, kā strādāsiet. Un ir arī dažādas formas mājaslapā, sertifikācējušo institūciju mājaslapā ir pieejamas formas šī uzņēmuma plāna sagatavošanai. Ir jāiesniedz arī ganāmpulka reģistrācijas dokumentu kopija, uzņēmuma ražošanas plāns nākamajam gadam, ko jūs plānojat audzēt, cik daudz, barības devas aprēķinu dzīvnieku grupām, ja jums ir dzīvnieki, jāsarēķina, cik tad jums vajadzēs sienu, graudus, citus barības līdzekļus. Dzīvniekiem vai jūs to varēsiet nodrošināt, jūs sarēķināsiet, un te jūs redzēsiet vai pēc ražām, vai jums sanāks, vai nesanāks, vai nav jāmeklē pie kāda cita kaimiņu, bioloģiskā lauksaimnieka, nopirkt kādu daļu barības. Jāsagatavo kūtsmēslu izkliedēšanas plāns, kurā aprakstīta kūtsmēslu uzglabāšana un izlietošanas sistēma. Jūs parādat, uz kuriem laukiem jūs plānojat likt šos kūtsmēslus, kā jūs viņus glabājat, vai jūs kompostējat, vai jūs glabājat kaudzē uz lauka pie kūts, tiek veikta kompostēšanā, izkliede, kā notiek iestrāde. Un šie dokumenti ir tie, kas ir jāiesniedz sertificējušai institūcijai, pirms viņi, kad jūs uzsākat sertifikāciju. It kā dokumenti daudz, bet kā redzējām, tad lielākā daļa no tiem ir, kas jau saimniecībā ir dažādu dokumentu kopijas, vienkārši tur reģistrācijas apliecību vai dažādas kopijas jāsagatavo, ir tikai daži, principā, kas jums varētu nebūt, kas šis uzņēmuma attīstības plāns, varbūt jums nav augu maiņas plāns, bet tie ir ļoti noderīgi dokumenti, ko dar arī sagatavot, pat ja jūs negrasaties sertificēties kā bioloģiskais. Tie jums palīdzēs saimniekošanā uzlabot savu darbību. Un visiem šiem dokumentiem, protams, ir jābūt arī uz vietas uzņēmumā. Un tad vēl ir arī dokumenti, kuri ir jāsagatavo uzrādīšanai kontrolierim, bet nav jāiesūta viņiem. Viņi tos pārbaudīs uz vietas saimniecībā. Tie ir visi grāmatvedības dokumenti par iepriekšējo un pašreizējo gadu. Ir jāsagatavot sūdzību un priekšlikumu reģistrācijas žurnāls. Tā var būt kāda vienkārša burtnīca, kurā šis kontrolētājs vai jebkurš, kurš apmeklē jūsu saimniecību, var ierakstīt, cik kā viņam pie jums patika, nepatika, varbūt kādu ieteikumu, ko jums vajadzētu uzlabot, darīt labāk. Tāds vienkāršs žurnāls. Ir jābūt lauku vēsturēm, kur atspoguļas visi veiktie pasākumi un iegūtā raža. Ja lauku vēsturē mēs parādām, kādas kultūra augs tiek konkrētajā gadā audzēts, kādi ir augsnes apstrādes paņēmieni, kas ir veikti, tiek parādīts arī viss, kas tiek lietots uz lauka, piemēram, dažādi bioloģiski liek lietot auga aizsardzības paņēmieni, vai tiek jānorāda arī organisko mēslu, izkliede, iestrāde, un kad ir vākta raža, cik ir liels ievākums. To visu norāda. LOKC mājaslapā arī ir pieejama lauku vēstures forma, kuru jūs varat pildīt. Tur jau ir norādīts, ko jums tur ir jau sagatavots ailītes, kurās jums tikai jāaizpilda viss prasītais. Bet jūs varat arī brīvi rakstīt jebkādā citā formā. Galvenais ir norādīt, lai viss, kas uz lauka ir darīts, būtu sarakstīts. Tas ir kā kuram ērtāk. Cits pilda brīvi, citam patīk konkrētas formas. Ir iepirkto līdzekļu un saražotās produkcijas uzskaitas žurnāls jāveic. Tas ir līdzīgi kā arī kā lauku vēsturi, vienkārši mēs reģistrējam visus iepirkto visu. Un vēlamas ir augsnes analīžu kopijas. Jā, ir vēlams saimniecībā veikt augsnes analīzes, jo
Tas palīdzēs jums saprast, kā strādāt, saprast, kas augšnēji trūkst, ko vairāk vajadzētu iedot, vai vajadzētu vairāk pastrādāt ar mēslojumu, vai varbūt tur jau ir pietiekami šis ir pietiekami viss gan fosfori, gan kalīja nodrošinājums, gan organiskās vielas. Varbūt vai nepieciešama kaļķošana, jo tas viss ir šie procesi, kas palīdz uzlabot augsti. Tādā veidā. Tad šobrīd mēs dodamies 10 minūšu pārtraukumā, bet tam tad turpināsim par šiem dokumentiem sertifikācijas un visu pārējo, kas ir iekļauts programmā.